Droši vien visiem ir pietiekoši interesanti. Pirmais jau būs par iepirkuma likuma grozījumiem. Ja? Mēs gan droši vien, kad gribējām vairāk tos grozījumus un arī tos grozījumus, kas attiecās uz iepirkuma sliekšņiem, bet diemžēl neieraudzījām šajos grozījumos, varbūt, kad ieraudzīsim jaunajā likumā. Bet es došu vārdu par šo jautājumu pašiem prezentētājiem, lai viņi stādās priekšā, jo kādā secībā tas notiks jā, lūdzu tad. Labdien, esmu Līga Nelande no Finanšu ministrijas. Šodien mans uzdevums ir stādīt mums priekšā, lai izskaidrot vai pastāstīt par jaunajiem publiskā iepirkuma likuma grozījumiem. Es to darīšu uz prezentācijas pamatā. Prezentācija būs tāda ļoti schematiska, lai nav daudz teksta jālasa un lai var to vizuāli vieglāk ieraudzīt un saprast. Tātad vispirms, kāpēc vispār šādi grozījumi tapa? Grozījumiem bija vairāk mērķis tāds, ka pārņemt pašas būtiskākās iepirkuma direktīvas normas iepirkuma likumā, lai mēs varētu virzīties tad ar jauno publisko iepirkumu likumu, teiksim, tādā varbūt netik ļoti steidzīgā gaitā, jo ir saprotams tas, ka ļoti daudz un dažādas intereses ir arī attiecībā uz jau minēto jautājumu par sliekšņiem, kur pieņemsim uzņēmēju organizācijas un KNAB un vēl atsevišķi institūcijas ļoti iebilst pret šo te sliekšņu pieņemsim celšanu. Un šīs te ļoti daudz un dažādās intereses atkal noved pie jaunām diskusijām, jaunām cīņām par to, kāds mūsu iepirkums izskatīsies arī nākotnē. Līdz ar to mēs, protams, nevarējām atļauties tik ļoti ilgi gaidīt, un mainījām dažas būtiskas lietas esošajā publisko iepirkumu likumā. Šeit es uzskaitīju tādus būtiskākos grozījumus. Ir mainīts otrais pielikums likumam, ko mēs, ja strādājam ar iepirkumiem, vairāk saprotam līdz šim ar B-daļas iepirkumiem. Tātad pakalpojumu saraksts, kuriem ir atvieglota iepirkuma procedūra, tiek piemērota. Eiropas komisija direktīvā ir mazliet šo sarakstu arī grozījusi. Līdz ar to jums jāpievērš būtu uzmanība tiem pakalpojumiem, kuri vairāk tajā sarakstā nav. Tādi visbūtiskākie pakalpojumi, protams, ir ceļojuma organizēšanas pakalpojumi, kuri vairāk nav ietverti šajā sarakstā. Nākotnē mēs, protams, par to esam domājuši, un jaunajā publisko iepirkumu likumā tas būs kā izņēmums līdz Eiropas Savienības līguma cenu robežvērtībām, bet, šobrīd esošajā situācijā šiem iepirkumiem būs jāpiemēro iepirkuma procedūras atbilstoši tai līguma cenai, kāda jums būs paredzēta. Ir izmaiņas veikts interešu konflikta regulējumā, tāpēc, kad Eiropas komisija vairāk skatās uz to, ka ne tikai komisijas loceklis var būt arī interešu konfliktā, bet interešu konfliktā var būt arī šīs iepirkuma dokumentācijas sagatavotājs. Līdz ar to ir arī šādas izmaiņas. Un, protams, viss tāds varbūt būtiskākās ir attiecībā uz izslēgšanas gadījumiem. Nāk klāt jauna lieta, kas līdz šim nav bijusi un nav arī, varētu teikt tā plaši izmēģināta uzticamības nodrošināšana vai atjaunošana iepirkumos. Ja mēs līdz šim varējām pretendentu kandidātu izslēgt ārā, ja viņš atbilda kādam no šiem izslēgšanas gadījumiem, tad nākotnē vairāk šāda automātiska izslēgšana nav paredzēta, ir jāvērtē, vai šis pretendents kandidāts nav labojies. Kā tas ir plānots, kā tas notiks, to es arī šodien stāstīšu. Un nāk jauns tāds instruments klāt, kas vairāk, protams, būtu atvieglojums uzņēmējiem. Tas ir Eiropas vienotā iepirkuma dokuments, kas ir faktiski tāds apliecinājuma dokuments, kas aizstāja līdzšinējos visus dokumentus, ko iepirkuma komisija prasīja, lai pārliecinātos par attiecīgā kandidāta pretendenta kvalifikāciju un pieredzi. Bet tas nebūtu nenozīmē, ka
tam, ko mēs atlasām, kā potenciāli uzvarētāji, mēs to visu nepārbaudām. Vienkārši tajā procesā tā ķīpa papīra būs mazliet mazāka. Ja mēs jau skatāmies detalizētāk par grozījumiem, tad, kā jau minēju, tiek grozīts šis B daļas iepirkuma saraksts, un šobrīd likumam ir vienkārši tikai otrais pielikums, tur vairs nav A un B daļa, jo direktīva vairāk nedala iepirkumus A, B daļā, vienkārši pakalpojumi ir pakalpojumi, un tad ir tādi īpaši pakalpojumi, kuriem vajadzētu piemērot citu regulējumu. Šis slieksnis ir ļoti augsts, no kura būtu jāpiemēro, pieņemsim kaut kādas procedūras. Šobrīd esošie grozījumi nosaka to, ka līdz 750 000 eiro, ja ir līguma cena paredzamā, mēs piemērojam atviegloto iepirkuma procedūru. Tas nozīmē, ka izsludinām savā mājaslapā 10 dienas, kā jau viss tas ierastajā kārtībā, kā mums ir līdz šim bijis. Galvenais, ka pēc tam, protams, rezultātu publicējam iepirkuma uzraudzības biroja mājaslapā. Ja mums līguma cena pārsniedz šos 750 000 eiro, tad, protams, mums ir jāizvēlās kāda no piemērotām attiecīgajām pakalpojumu iepirkuma procedūrām. Bet mums ir jāatcerās, ka automātiski uzreiz tas ir Eiropas Savienības līmeņa iepirkums. Ja mēs tālāk ejam jau detaļās par interešu konflikta regulējumu, tad ierasts mums bija interešu konflikta regulējums attiecināms bija uz iepirkuma komisijas locekļiem un ekspertiem. Plus tagad nāk klāt iepirkuma dokumentācijas sagatavotājs. Bet šeit mēs neskatām tās personas, kas kā ārpakalpojumā, kas nav jūsu darbinieki, nav jūsu amatpersonas, kas sagatavo, tiem ir pilnīgi cits regulējums. Šeit mēs skatāmies, pieņemsim, pašvaldību vai pašvaldības iestādes darbinieku, kas sagatavo tehnisko specifikāciju, kas sagatavo nolikumu. Tas, kas ir jāprasa no šīm personām, ir jāprasa vienkārši apliecinājums, ka viņi arī nav interesēti kāda pretendenta izvēlē. Līdz ar to, ja mēs pēc tam nokonstatējam, ka šāda interešu konflikta situācija dažkārt, protams, varētu arī rasties, jo tad, kad iepirkumu speciālists vai tehniskais darbinieks sagatavo tehnisko specifikāciju, viņš jau nezina, kas varētu pieteikties attiecīgajā varbūt konkursā, tad ļaunums ir nevis pasūtītājam vai komisijai, bet tad ir jāvērtē, vai šis te pretendents, kas ir pieteicies, nav izslēdzams ārā no iepirkuma procedūras, ņemot vērā, ka viņam tamdēļ ir kaut kādas konkurences ierobežojošas prasības. Prasības ne, bet, teiksim, iespējas vai priekšrocības. Tas ir pats galvenais. To lūdzu neaizmirstiet, kad arī tiem speciālistiem, kas sagatavo iepirkumu dokumentāciju, ir jāprasa šis te apliecinājums. Papildināt izslēgšanas gadījumu. Es ar sarkanu iezīmēju tās lietas, kas ir mainītas, vai arī tur, kur kopumā nav mainīts nekas, tikai papildināts drusciņi, tad iebaldēju un pasvītroju. Tātad joprojām mums ir izslēgšana pret kandidāta valdes locekļiem, dažādām amatpersonām. Nāk klāt pa vidiņu, mēs varam redzēt pārstāvēt tiesīgā persona. Šī te pārstāvēt tiesīgā persona nav nejaucama viņu ar pilnvaroto personu. Tās ir personas, pieņemsim, zemnieku saimniecībām, zvejnieku saimniecībām, individuālajiem uzņēmumiem, kuras uzņēmuma reģistrā ir ierakstīts kā tāds, kas pārstāv attiecīgo subjektu. Tās ir šīs te personas. Plus šajā gadījumā nāk klāt arī administrators, ja mēs runājam par maksātnespējīgu uzņēmumu. Šo te visu varēs joprojām pārbaudīt e-izziņu sistēmā. Šis process ir automatizēts, būs tā kā nekas atsevišķi nebūs jāpārbauda. Bet līdz šim, protams, pievēršam šim te attiecīgi uzmanību, jo mums iepirkumā piesakās kāds no šādiem subjektiem. Tas, kas nāk klāt no iepirkuma direktīvas, ir tas, ka nedrīkstētu būt piešķirts iepirkuma līgums tādam kandidātam vai pretendentam, kura šīs te pārstāvēt tiesīgās personas, amatpersonas ir bijušas tātad notiesātas par piedalīšanos organizētā grupā, organizētā noziedzībā un tam līdzīgi. Tas ir pirmais punkts. Tas, kurš ir sodīts par cilvēku tirzniecību, mums Latvijā tas nosaukums cilvēku tirzniecība tāds īsts, bet tur apakšā ir izējot no attiecīgā krimināla likuma panta diezgan vēl klāt specifiski tur bērnu darbs un tam līdzīgi.
Tas, kas šeit ir kā piebildīti, ierakstīti, iebaldēti par kukuļu ņemšanu, kukuļu došanu un šajā te pozīcijā izslēgšanas, tas ir vienkārši papildinājumi tie, kas ir nākuši laikam līdzi attiecīgi krimināla likumā par attiecīgiem noziedzīgiem nodarījumiem, kas tiek pielīdzināti pie šīs pašas pozīcijas. Tā ir pretiesiska labuma pieprasīšana, pieņemšana, došana, tirgošanās ar ietekmi. Kā ziņoja Tieslietu ministrija, tad es saprotu, ka tas korupcijas pārņemot kaut kādu satiecīgi vēl citus starptautiskus dokumentus, šīs definīcijas varētu arī mainīties un te nākotnē arī varētu būt kaut kādas mazliet savādāks tas izskats, bet šobrīd ir pagaidām šāds saraksts. Ejot jau tālāk, mums faktiski nekas nemainās attiecībā par nodarbinātību un tiem noziedzīgiem nodarījumiem, kas saistīti ar šiem te pārkāpumiem, bet tas, kas ir nianse, kas mainās konkurences tiesību pārkāpumos, vairs nav ietverts vertikālās vienošanās, bet ir šīs te horizontālā karteļa vienošanās tikai. Vertikālās ir izņemtas ārā, ir samazināts šis te pārkāpuma apjoms. Tas vairāk aiz tiem iemesliem, ka konkurences padome neredz, ka īsti ļoti būtu populāri vai, teiksim, daudz tiktu sodīt uzņēmēji par šīm te vertikālām vienošanām, un ka tās varētu ietekmēt iepirkumu vairāk, mēs konstatējam šos te horizontālā karteļa vienošanās. Tāpēc arī šis te izslēgšanas gadījums ir sašaurināts. Skatoties tālāk, jau nāk klāt izslēgšana, kā jau minēja, par šo te interešu konflikta situāciju, pretendenta kandidātu izslēgšana ārā, ja attiecīgi ir iepirkuma komisijas locekļu vai ekspertu vai šo te darbinieku, kas sagatavojas, ir šis interešu konflikts. Vēl pielikt šeit ir klāt, bet iepriekš, protams, arī šāda prasība bija, ja mums iepirkumā piedalās kāds piegādātājs, kas ir iepriekš piedalījies kaut kādos attiecīgā iepirkuma projekta vai iepirkuma izstrādes posmos, tad, teiksim, iepriekš tas likumā bija, teiksim, varētu teikt, nemanāmā kaut kur citās vietās tekstā minēts, bet šobrīd viņš ir klāt pie visiem izslēgšanas nosacījumiem. Attiecībā uz to, ja šim te piegādātājiem ir konkurence ierobežojošās prasības, ja viņš ir iepriekš kaut kādus darbus izpildījis. Teiksim, projektējis, sagatavojuši iepriekšējais pētījums vai tehniskās specifikācijas izstrādājis un tā tālāk. Tā kā šeit viņš vienkārši ir pielikts klāt, tas pēc būtības nav nekas jauns, iepriekš arī bija šāds regulējums. Ja mēs ejam tālāk, tad tiek mainīta izslēgšanas gadījuma pārbaudas kārtība, samazinot administratīvo slogu, lai pārbaudi būtu tikai vienu reizīti. Te es uzliku uz atklātu konkursu, piemēram, pamata slēgtā konkursā vai teiksim, sarunu procedūrā. Tur, protams, ir divas stadijas, bet šajā gadījumā parādīšu uz atklātu konkursa piemēra. Tātad tikai tad, kad mēs pieņemam lēmumu par iespējamu līgumu slēgšanas tiesību piešķiršanu, tad esam jau visu izvērtējuši. Tikai tad mēs pārbaudām attiecīgi šo te uzvarētāju pret visiem izslēgšanas gadījumiem. Tas, kas ir izmaiņas, ir iepriekš nebija personas, uz kuras iespējām balstās pārbaude attiecībā pret teiksim, šīs personas amatpersonu noziedzīgiem nodarījumiem. Šobrīd direktīva pieprasa šādu pārbaudu, un viņa šeit arī ir pievienota. Attiecībā uz apakšu uzņēmējiem nekas nemainās, joprojām tie paši 20% pagaidām, un arī tās pašas visas pārbaudas. Uz apakšu uzņēmējiem mums būs citas izmaiņas. Tātad pārbaudām vienu reizi, bet tad skatāmies šo te pārbaužu apjomu. Mainīta ir nodokļu pārbaudas diena, ņemot vērā, ka līdz šim šī te nezināmā diena vairāk sagādāja dažādas problēmas, un iepirkuma direktīva, viņa tomēr aiziet līdz tam, ka līdz tai piedāvājuma dienai ir tiesības piegādātājiem samaksāt savus nodokļu parādus, teiksim, un veikt visu nepieciešamās darbības, lai viņš būtu iesniegts piedāvājumu jau, kurš neatbilst šiem te izslēgšanas gadījumam. Pārbaudam mēs arī vienu reizi, bet pār diviem datumiem. Viens datums, kad mums ir piedāvājuma vai pieteikuma iesniegšanas diena,
attiecīgi uz atklātu konkursu piemēru, tas ir piedāvājuma iesniegšanas diena, un tad, kad, protams, pieņemam lēmumu piešķirt, ka būtu piešķirams iepirkuma līgums attiecīgajai personai, tad uz šo otro dienu. Pārbauda, protams, tādā pašā apjomā kā līdz šim, gan pretendentu, gan personāla sabiedrības biedru, ja tāds mums ir pretendents, gan personas, uz kurām iespējami balstās, gan apakšuzņēmēji. Taču attiecībā uz apakšuzņēmējiem ne tikai uz nodokļu pārbaudas dienu, bet attiecīgi arī uz citiem izslēgšanas nosacījumiem ir jauns nosacījums, kas nāk no direktīvas. Mēs nevaram izslēgt ārā, tāpēc pretendentu mums ir jālūdz viņam nomainīt šo te apakšuzņēmēju, kas atbilst izslēgšanas gadījumiem. Tātad jālūdz iesniegt jauns apakšuzņēmējs, kas atbilst, protams, atkarībā no kas viņam attiecīgajā iepirkumā ir bijis paredzēts darīt, atbilst visiem nolikuma nosacījumiem. Tātad viņš iesniedz šo te jaunu apakšuzņēmēju, mēs atkal viņu skatāmies, vai viņš atbilst. Ja atbilst, tad neizslēdzam ārā, ja neatbilst, tad izslēdzam. Bet šādu neaizmirsīsim, kad ir šāda jauna lieta parādās saistībā ar direktīvas prasībām. Ejot jau tālāk, attiecībā par uzticamības atjaunošanu. Uzticamības atjaunošana attiecībā uz piegādātāju pašu, uz kandidātu pretendentu neatiecās uz nodokļu parādu gadījumiem. Nodokļu parādu gadījumā mums nav nekāda uzticamības atjaunošana. Uzticamības atjaunošana ir vairāk par tiem visiem citiem noziedzīgiem nodarījumiem, kas ir minēti vai konkurences tiesību pārkāpumiem, darba tiesību pārkāpumiem un tā tālāk. Tātad, ja mēs konstatējam šādus pārkāpumus ir, mēs viņu nedrīkstam izslēgt ārā, mums ir jāveic pierādījumu vērtēšana, vai viņš nav labojies. Ir likumā noteikts tas, ka jānāk jau pašam piegādātājs, protams, zina, vai viņš ir kādu noziedzīgu nodarījumu izdarījis vai pārkāpumu vai nav izdarījis. Likumā ir noteikts, ka viņam jau jānāk ir ar skaidrojumu un jau ar šiem pierādījumiem. Tikpat labi, protams, viņš jau var nākt ar kādas kompetences institūcijas jau vērtējumu, ka viņš jau ir labojies. Bet tas atkarībā, protams, būs paša piegādātāja ziņā, jo pieņemsim attiecībā par Latvijas piegādātājiem mēs vēl kaut kādu apjomu varam ietekmēt, bet ja mums nāk ārvalstnieki, tad tāpatās mēs neko nevaram šajā gadījumā uzspiest un noteikt kādas institūcijas, jo mēs vienkārši nezinām, kas piemēro gan šos sodus, gan konstatē pārkāpumus. Līdz ar to tas, kas ir jāskatās, par ko tad ir šie skaidrojumi pierādījumi, par to, ka viņš ir atlīdzinājis kaitējumu, vai arī viņam ir vienošanās par šī kaitējuma atlīdzināšanu, ka viņš ir sadarbojies ar izmeklēšanas iestādēm par viņa veiktajiem tehniskajiem, organizatoriskajiem vai personāla vadības pasākumiem. Ja mēs skatāmies uz pirmajām divām faktiski pozīcijām, tad, ja tas ir tiesas spriedums vai administratīvais lēmums, tur noteikti būs iekšā gan vainu pastiprinoši, mīkstinoši, gan pārējie apstākļi, kurus tad var visdrīzāk skaidri varēs redzēt divas šīs pozīcijas. Protams, veiktie tehniskie, organizatoriskie un personāla vadības pasākumi paliek iepirkuma komisijas ziņā vai arī kompetentās institūcijas ziņā, kurai jūs varat arī prasīt viedokli, kā attiecīgā kompetentā institūcijas uzskata. Tad, kad, teiksim, mēģinājām domāt, kā ērtāk, labāk priekš pasūtītājiem šo te jauno instrumentu pārņemt, nonācām pie secinājuma, ka, diemžēl, mēs nevaram tik tālu atvieglināt visu, ka ir kāda institūcija, kas šo visu izvērtē. Jo, ja mums, pieņemsim, par noziedzīgu nodarījumu sodu uzliek tiesa, attiecīgi, tad mēs tiesai jau neprasīsim, vai viņš ir labojies vai nav labojies. Mēs varam prasīt konkurences padomei, mēs varam prasīt valsts darba inspekcijai šo te viedokli. Konkurences padome, protams, arī aktīvi ir iesaistījusies, ka jā, viņi sniegs šādus viedokļus, arī aicinās piegādātājus jau priekšlaicīgi jau saņemt šos te viedokļus. Bet, diemžēl, visu tādu vienkāršotu sistēmu, diemžēl, nevar šobrīd uztaisīt šajā gadījumā. Līdz ar to ir jāvērtē šie te pierādījumi. Ja jūs uzskatāt, ka viņš ir labojies un vairāk tādas kļūdas netiks pieļautas nākotnē, tad mēs viņu atstājam iepirkumā, ja uzskatām, ka nē, tad mums viņš ir jānoraida, attiecīgais piegādātājs. Gan jau, teiksim, vairāk mēs domājam, ka šobrīd no tās prakses šādi gadījumi nevarētu būt ļoti daudz, tāpēc, ka, skatoties esošo praksi, nemaz tik daudz uzņēmēji nav izslēgti ārā par, pieņemsim, noziedzīgiem nodarījumiem no iepirkumiem,
nu, varētu būt kāds konkurences tiesību pārkāpums, drīzāk tas gadījums, ar ko vēl varētu saskarties ikdienā. Līdz ar to šis nebūs tāds ļoti bieži piemērojams arī instruments. Bet nē, nu var jau būt, ka tagad pēkšņi visi sodītie un tam līdzīgi skries sniegt iekšā piedāvājumus. Tas arī, protams, varētu būt tāda situācija. Līdz ar to ir šis ļoti jauns, būtisks tāds instruments, un viņš ir piemērams. Šo mēs neatiecinām uz mazajiem iepirkumiem. Tas ir tikai lielajām iepirkuma procedūrām. Eiropas vienība. Kas? Jā, tas, kas ir 8. pantā, uz 8.2 neatiecās un attiecībā arī uz otrā pielikuma iepirkuma arī šīs te neatiecās. Jūs, pieņemsim, neesam īpaši gan gribējuši to attiecināt. Eiropas vienotais iepirkuma dokuments ir regula izstrādāta, kura nosaka, ka šī dokumenta veidlapas, tās ir vienādas visām dalību valstīm, katrai dalību valstī, protams, savā valodā viņa izstrādāta, kur faktiski iepirkuma komisija vai pasūtītājs, iepirkuma veicējs, teiksim, saliek tās savas prasības, ja mēs līdz šim visādas tur taisījām veidlapiņas priekš pieredzes iesniegšanas un vēl visu kaut ko tam līdzīgu, tad šis ir tā alternatīva, ka to jau vairs var netaisīt, bet uztaisīt, apildīt šo te veidlapu un attiecīgi piegādātājs tad viņu arī aizpilda. Tas, kas ir obligāti, mums ir jāpieņem šī veidlapa. Tas ir obligāti. Mēs viņu varam netaisīt, bet vienkārši norādīt piegādātājiem, kurā vietā viņam ir elektroniski pieejama, ir iepirkuma uzraudzības biroja mājaslapā un, protams, arī Eiropas komisijas mājaslapā ir šī veidlapa pieejama. Tad šis te vienotais dokuments ir apliecinājums pretendentu un kandidātu atlases prasībām, kā atbilst. Tas, kas ir jāatcerās, ka šo te dokumentu var nesagatavot katram iepirkumam atsevišķi. Ja, piemēram, piegādātājs piedalās kādos specifiskos iepirkumos visu laiku, un viņam tur ir uzrakstīta visa viņa pieredze, tad viņš var sniegt šo te vienu un to pašu veidlapu pie visiem pasūtītājiem pēc kārtas. Galvenais, lai pasūtītājiem ir šī vajadzīgā informācija. Tas nekas, ka viņas tur ir varbūt arī vairāk. Līdz ar to nevar prasīt tieši šim iepirkumam sagatavot veidlapu. Tur ir vairāk tā doma, ka atkārtot piegādātājs var izmantot veidlapu, ko jau viņš vienreiz ir sastādījis. Ja viņi ir aktuāli un atbilst, tai prasībām izvirzītajām, ko pasūtītājs ir izvirzījis. Līdz ar to šo nevajadzētu arī aizmirst, iekļaut iepirkuma nolikumos. Šis te Eiropas vienotais iepirkuma procedūras dokuments nav obligāts 8.2 iepirkumiem, bet, protams, ka mēs nenoraidām, ja kāds piegādātājs iesniedz šādu veidlapu, kas ir aizpildīta, kur ir redzama viņa attiecīgā pieredze, bet attiecīgi, ja mēs skatāmies uz iepirkuma procedūrām, tad mums viņa noteikti ir jāpiemin savā nolikumā, un vai nu jau pašam aizpildīt ar šīm te prasībām ir jāpievieno, vai nu mēs norādām, kur var būt pieejama šī te elektroniski aizpildāmā veidlapa. Līdz ar to, tad ātrā skrējiena pāri jaunumiem, tas arī viss. Vai ir kādi jautājumi? Man liekas interesants tas jaunais grozījums par to, ka arī iepirkuma dokumentācijas tas sagatavotājs, var būt ieinteresētā persona, jo reāli jau viņš lēmumu pieņemšanā tāpat nav nekādu balsstiesību. Varbūt, ka jūs variet atgādināt, kāda tā saistība tad ir jābūt tam. Saistība ir tāda, ka bieži vien, protams, prakses atšķirās pie pasūtītājiem, bieži vien gan tehnisko specifikāciju, gan nolikumu prasības sagatavo personu, kas nav iepirkuma komisijā. Līdz ar to šī persona var sagatavot jau tehnisko dokumentāciju par labu kādam piegādātājam. Tāpēc ir šis te interešu konflikts, vai arī prasības izvirzīt par labu kādam piegādātājam. Tāpēc šī persona lēmumu pieņemšanā nepiedalās, bet, diemžēl, viņa sagatavotais darbs ietekmē visu iepirkumu. Sakiet, tad tu apliecināt tieši pie kādiem pie komisijas dokumentiem? Jā, tieši tā. Tā kā jūs apliecinājumu iepirkumu komisiju. Tad, kad atver piedāvājumu? Ir divas tradīcijas, kādā veidā paraksta apliecinājumu. Viena tradīcija ir tāda, ka paraksta tad, kad apstiprina nolikumu, uzreiz visa komisija jau paraksta.
kur apliecinājumā iekšā ir jau nākotnes norādījums par to, ja komisija nokonstatēs atverot piedāvājumus, kad ir interešu konflikts, tad attiecīgi šī persona ziņos. Normālā gadījumā šajā brīdī manā ieskatā vajadzētu būt šim apliecinājumam no tās personas, kas ir sagatavojis nolikumu, jo jūs viņu apstiprinat. Tātad viņa uzreiz apliecina jums, komisijai, ka viņa nav ieinteresēta. Jo kā tad vēl ar apliecinājumu nākotnē tālāk, kad ja atvērs piedāvājumus, tad, viņš sekos līdzi šai attiecīgajai informācijai. Un, protams, ir citi piegādātāji, kas paraksta piedāvājumu atvēršanas, tajā brīdī apliecinājums. Var arī tajā brīdī parakstīt. Nav likumā noteikts, tāpēc, ka katrs pasūtītājs šeit mazliet kaut kādu atsevišķu praksi piekop, galvenais, lai šī lieta notiek un process tiek pievērst uzmanību. Bet tas, es domāju, arī diezgan sarežģīti pašiem pretendentiem izvēršās, jo, ja ir, ieinteresēts komisijas loceklis, tad, un ir iesniegts tas piedāvājums, arī jau sākumā, izsludinot iepirkumu, nezinu, kas pieteiksies, ja, bet ja ir iesniegts piedāvājums, tad šis komisijas loceklis vienkārši atsakās, paziņojot, ka viņam ir kaut kāda saistība un lēmumu pieņemšanā piedalās no 5, 4 vai 3 komisijas locekļi. Šī gadījumā iznāk, ka tam pretendentam jau gandrīz ir jāzina, ja viņam ir kaut kāda saistība ar to iepirkuma dokumentācijas sagatavotāju, tad viņu vispār nav vērts iesniegt, viņi tāpat noraidīs. Bija diskusijas vismaz jaunā likuma projekta izstrādes gaitā, kur droši vien varbūt kaut kas vēl precizēsies par to praksi, kāds varētu būt, pieņemsim norādīt jau nolikumā, kas ir sagatavotājs, pieņemsim tehniskās specifikācijas, ja tā nav iepirkuma komisija vai iepirkuma komisijas locekļi. Tad, protams, zinātu attiecīgi visi arī piegādātāji, kura persona tad ir sagatavojis vai personas, un varētu vērtēt. Bet šeit jau viennozīmīgi vienmēr nebūs konstatējums interešu konflikts, ja šī persona nav izstrādājusi par labu kādam piegādātājam attiecīgo tehnisko specifikāciju vai nolikumu. Tas tāpēc ir jāvērtē tajā brīdī, ja tiek konstatēta šī saistība, vai ir viņam konkurence ierobežojušas, situācija tam piegādātājam vai nav. Ja ir, jūs viņu slēdzat ārā. Ja nav, tad viņš turpina piedalīties. Tas jau nenozīmē, ka manu brāļu uzņēmums iesniedza, kad uzreiz man ir interešu konflikts automātiski. Vēl jautājums. Konkurences padome sniedz savus atzinumus tieši 30 dienu laikā, 30. dienā. Jautājumu mikrofonā jau ierakstiet. Lūdzu, ievērot. Konkurences padome sniedz savus atzinumus 30 dienu laikā. Parasti tieši 30. dienā. Ja tagad pēc jaunā regulējuma mums būs jāprasa atzinums, vai mēs nenoprezēsim visu procesu? Ar konkurences padomi šajā gadījumā, mēs vismaz jaunā likuma projekta izstrādes gaitā mēģinājām panākt vienošanos par labākiem termiņiem šajā konkrētajā gadījumā. Bet, protams, cik dienās viņi sniedz atzinumu, tik viņi sniedz atzinumu. Mēs pieprasījām un abas reizes 30. dienā. Šajā gadījumā tas, kas ir vairāk no konkurences padomas puses, ko viņi ir apņēmušies, tā aicināt tos uzņēmējus jau iegūt iepriekš viņu atzinumu, jau nākt uz iepirkumu ar viņu atzinumu, ka viņi ir atbilstoši veikuši visus pasākumus. Jau provizoriski, šo te darīt, lai nav nemaz pasūtītājiem jāprasa, izslēgt šo te attiecīgo posmu. Vai ir vēl jautājumi? Domāju, ka, ja jautājumi radīs, vēl ir. Es atvainojos, gribēju precizēt, kā iepirkuma komisijai konstatēt pretendenta noziedzīgos nodarījumus. E-izziņu sistēmā jūs ievedat attiecīgo piegādātāju, kur e-izziņu sistēmā šī te piegādātāja informācija ir salinkota kopā ar uzņēmuma reģistra informācijas sistēmu, kas automātiski uzņēmuma reģistra sistēmas ģenerē šīs te amatpersonas, visas nepieciešamās valdes locekļus, parakstiesīgās personas un tā tālāk. Un tur elektroniski aiziet informācija līdz sodu reģistram, kas jums pēc tam iznāk, 15 minūšu laikā izziņas veidā datorā, kur ir uzrakstīts visas amatpersonas un par to, vai viņas ir vai nav sodītas. Tik vienkārši tas arī ir.
uz Latvijas pretendentiem. Ārvalstniekiem, protams, jums ir jāprasa rakstiski, lai viņi sniedz šīs izziņas no viņu sūtu reģistriem. Lielākas problēmas ir ar tiem pretendentiem, kas nav komercreģistrā. Pagaidām nav tajā datu bāzē, un tas nozīmē, ka katram ir jāpieprasa atsevišķi tās izziņas par visiem tiem nodarījumiem no attiecīgām institūcijām, un tur arī tas atbilžu termiņš, diemžēl, ir arī aiziet līdz tam 30 dienām, un tas arī procedūra pagaidām nav izdomāts variants, kā piemēram, vai tur tehniskā universitāte vai tam līdzīgi pretendenti startē. Nu, man vēl varbūt jautājums ne par šiem grozījumiem, bet varbūt par to, kas vai ir paredzēts jaunajā iepirkuma likumā par šo pieredzes raksturojumu pretendentu, kad vai būs tāda iespēja pasūtītājiem balstīties uz savu negatīvajām atsauksmēm, jo patreiz ir tāda situācija un vairākas reizes ir bijusi, kad mēs parasti prasam tās 2, 3 vai cik pozitīvās atsauksmes man liekas, par 5 gadiem bija, un tad iznāk tā, ka viņš varbūt tos 3 gadus apakaļ viņam tās pozitīvās atsauksmes ir izsniegtas, viņš ar tām pozitīvajām atsauksmēm turpina startēt konkursos, bet man pašam jau ir bijis pagājuši, bet šis pretendents, kurš nav ievērojis līguma termiņu, mēs viņam esam rakstījuši rēķinu par tiem sodu procentiem par termiņu neievērošanu, bet nākošajā iepirkumā noraidīt viņu nevar, jo viņam ir tās 2 pozitīvās atsauksmes. Līgumu mēs iekasējām no viņa attiecīgos, ko mums dod līguma laušana, vairs, ja ir palicis objektu nodošana, eksploatācija. To, ko es gribētu pateikt, ka šis ir arī viens no tādiem jautājumiem, kur ir visasākā cīņa par šīm te normām. Mēs vēlējāmies ieviest ne tikai, ka pie manis lausts līgums, tad es varu izslēgt attiecīgo piegādātāju no iepirkuma, bet ja arī pie kāda cita pasūtītāja ir lausts līgums. Bet esošajās pozīcijās par to, ko es varu runāt, ir tas, ka pie tā pasūtītāja, kas izsludina iepirkumu, ja ir lausts līgums, var izslēgt. Vai attiecīgi radīt, neizslēdzot tur sankcijas, kaut kāds avans nemaksāts vai papildus garantijas prasīt un tā tālāk. Pie cita pasūtītāja laustu līgumu gadījumā varēs izslēgt ārā tikai tad, ja tur būs tas apliecināts šis te, pārkāpuma fakts ar tiesas spriedumu. Bet to, ko es gribētu teikt, uzņēmēji ir asā ļoti opozīcijā pret šo te, protams, prasību. Un es domāju, ka Saeimā, šobrīd mēs turamies vēl savās pozīcijās, bet Saeimā, protams, es nevaram garantēt, vai šī te normā paliks, jo, protams, tā visiem pasūtītājiem ir ļoti aktuāla un sāpīga. Šobrīd ir. To pašu. Vai normāla situācija, ka pieņemsim 11. gadā notiek būvdarbi, līgums tiek lausts, notiek tiesvedība, apgabalu tiesā pasūtītājs uzvar, tiek iesniegta apelācijas sūdzība, kura līdz šim pat tiesas sēde nav notikusi. Turpina startēt normāli pretendents pie tā paša pasūtītāja. Ja? Un izslēgt viņu nevar. Teiksim tā, viņš piedāvā zemākas cenas, izslēgt viņu nevar. Augstākā tiesa nenotiek, jau 3 gadus nav nozīmēta tiesvedība. Ja? Un skaitās, ka nav stājies spriedums spēkā. Mums pat ir apķīlāts, īpašumi pretendentā, nekustāmie mums par labu. Viņš var piedalīties. Es domāju, tā ir normāla praksa, tā ir Latvijā notiek. Un iepirkuma uzraudzības birojas skaidro, ka viss ir kārtībā. Iepirkuma birojas skaidro to, ko nosaka normatīvi akti. Normatīvi akti neparedz izslēgt piegādātāju par to, ja nav spēkā stājies spriedums, vai nav, ja sprieduma nav šajā gadījumā vispār, tad, ja puses saprot, ko kura ir izdarījusi un tam līdzīgi un nav vispār strīdi, kad ir šis vispār laušanas attiecīgais fakts. Jo kamēr nav sprieduma, nevar tiesiskā valstī ir nevainīguma prezumpcija un nevar šādā veidā
veidā mēs nevaram darboties, paredzēt uz kaut kādiem neizlemtiem jautājumiem. Tas, kas nākotnē varētu būt mazliet savādāk un kur varētu būt tā iespēja vairāk skatīties uz piegādātāju, teiksim, vispār profesionālo darbību, ir iniciatīva ielikt iekšā par to, ka var izslēgt piegādātāju, ja viņš ir veicis profesionālās darbības pārkāpumus. Te mēs vairāk skatāmies uz to, ka, teiksim, ja viņš ir būvnieks, tad viņš būvniecības jomā ir veicis šos pārkāpumus, kur, protams, ir viņš saņēmis sodu un tā tālāk. Vai, teiksim, ja mums ir vajadzīgs veselības aprūpes jomā, tad mēs skatāmies, vai tur nav veikti pārkāpumi. Kur attiecīgi, lai tās diskusijas būtu mazākas, kas nav pārkāpums, ir plānots, ka tas būs ministra kabineta noteikumos saraksts, tā kā pieņemsim tagad arī ir par šiem izslēgšanas nosacījumiem ir pretī saraksts ar krimināla likuma normām un ar administratīvo pārkāpumu normām, kurās mēs redzam, kur šie pārkāpumi izpaužās, bet arī nākotnē ir doma attiecībā uz šo profesionālo darbību. Protams, visās nozerēs visi pārkāpumi nav vienādi un nav uzskatāmi par smagiem profesionālās darbības pārkāpumiem. Bet, noteikti tāds viens saraksts noteikti izveidosies par to. Tas būs atkal kaut kāds tāda veida papildus bonus. Bet par šo te prasību tikpat labi saimā viņi var neizturēt un vispār nebūs tādas iespējas. Jā, šobrīd ir tā, ka plānots, ka tas ir spēkā 3 gadus. Ja tāds fakts ir konstatēts, tad 3 gadu laikā, tad pēdējā redakcijas izskatīšanā attiecīgu uzņēmēju ārkārtīgi iebildu, un jau ir spiediens tāds, ka tur jau ir atkal tikai gads atpakaļ, kad tikai gada, un tad tas izslēgšanas laiks ir tikai gads. Ja tad 3 gadi notiek cīņas, un tad pēc tam tikai gads, un tas pamatojums arī ir tāds, ka, ja mēs startējam pie Rīgas domes, un tur ir tik daudz iepirkumu, un tad mēs tāpēc ka kāds pasūtītājs mums tur ir tā kaut ko neveiksmīgi, un varbūt viņš vispār subjektīvu ir izvirzījis. Šajā gadījumā ir caur tiesu, tas ir atzīts, kāds tur subjektīvisms, tur izgājis, nezinu, cik instants. Bet, protams, ka problēma ir tā, jo tiesvedības tas nav efektīvi, un tas nav ne tā norma, tad nevarēs iedzīvināt tik un tā, ja tā tiesvedība ilgs tik ilgi, tad tas arī paliek neefektīvi, tas ir skaidrs. Varbūt ir mums iet. Es gribu pateikt arī to, ka 16. Lūdzu vēlreiz ieslēgt tiešraidi, un 16. mēs ar iepirkuma uzraudzības biroju kopā mēģināsim vēlreiz šos grozījumus tā preparēt tā sīkāk, lai jūs varat sekot tā līdzi konkrētām normām, kāda tās, lai tās interpretācijas nebūtu, par šiem grozījumiem jaunajiem. Tāds vēl kādi jautājumi. Ir jautājumi. Varbūt pēdējais jautājums, kad paredzams tad jaunais likums vai nākošie grozījumi? Nākošos grozījumus jau nekad nevar paredzēt, viņi mēdz uzrasties arī negaidīti. Nevienmēr Finanšu ministrija virza šos attiecīgos dažādus grozījumus. Nav vēl iesniegt? Nē, pagaidām šobrīd cik man ir zināms, nav. Līdz ar to Saeima, protams, iet brīvdienās tūlītās, un jaunais likums, nākošnedēļ viņš atkal būs ministru kabinetā, jo mums bija arī ministru kabinetā vairākas sēdes, diskusijas ar uzņēmējiem un gāja ļoti grūti. Un attiecīgi tad rudenī viņu sāk Saeima skatīt, un tad jau jautājums, cik tālu Saeima tiks vai līdz gada beigām, vai vajadzēs vēl kādu viņiem laiku, lai tiktu galā ar to visu. Jo, kā redzams, vienkārši tā praksa ir tāda, ka, lai arī ministru kabinets politiski izlēma, šīs daudzās diskusijas viņas no jauna, visas tiek virzītas uzņēmēji, kā saka, ļoti cīnās, lobē savas intereses, tā kā tas nav vienkāršs process. Līdz ar to tad, par grozījumiem neko solīt nevaram, bet rudenī Saeimā skatīs likumprojektu. Un jautājumā par jauno likuma projektu ir vēl arī tāds jautājums, tik sāsinājies par to, ka depozīts nav vajadzīgs, ka mums ir tik maz to nepamatoto sūdzību, jo ar statistiku var spēlēties,
var viņu tā pagriezt, ka uzņēmēji tagad ir tā populāri, ka nepamatotās sūdzības galā ir tikai 10% no apjoma. Tas ir naudas izteiksmē, ja tā pagriež. Bet tā, ka mēs gadījumos skatāmies, tad nekas nemainās gadu no gada, reāli tie 50 pret 50 faktiski ir nepamatotās sūdzības. Un manā ieskatā viņi faktiski ir vairāk, jo ja mēs vēl pieskaitam to, kad ir tās, kas ir noraidīts, ko vispār nepieņem izskatīšanai. Tātad faktiski nepamatoto sūdzību ir vairāk, un pašu būvnieku asociācija šobrīd atzīst, ka ir tāda, ka pastāv viņu vidū tāda spēle pārsūdzēt uzvarētāju, ja? Tas nav vienkārši. Un otrs vēl ir, ka mums ir tagad pēkšņi tāda diskusija par to, kad nav vajag par saimnieciski izdevīgāko un par zemākās cenas, tātad 2 kritēriji. Un ļoti bieži, kur tās diskusijas notiek, zemākā cena, kāpēc tiek saistīta ar nepamatot zemu cenu. Jo nepamatot zemu cenu var iesniegt gan pie saimnieciski izdevīgākā kritērija, gan zemākās cenas piedāvājuma gadījumā. Tas nemainās. Ja kāds iesniedz nepamatot zemes cenas, tad viņš tās var iesniegt abos gadījumos. No tā nekas nemainās. Bet tas uzstādījums ir tāds, ka uzņēmēji, es tā īsti neizprotu, vai es domāju, vai viņi man aptver, patiesībā, ko viņi paši prasa, ka viņi grib kā obligātu šo normu, ka faktiski zemākā cena ir tikai izņēmums, un tas tiek atrunāts kuros konkrētos gadījumos, un visos gadījumos jāpiemēro saimnieciski izdevīgākais princips. Bet mēs nekādi nevaram to akceptēt, tāpēc, ka faktiski pasūtītāju pusē nav tādu resursu, vienkārši nav tādu resursu, lai katrā gadījumā izdomātu šos kritērijus un viņus pareizi piemērot, jo tas nav vienkārši, lai viņus, ja jūs redzējāt 31. maijā, kāds varbūt piedalījās, bija varam telpās, bija tātad šis bezmaksas iepirkuma uzraudzības biroja organizētais seminārs, jūs arī redzējāt, kāda tad sasnieguma mums ir tajā saimnieciski izdevīgākā kritērija jomā. Ja mēs būvniecībā neko citu neesam izdomājuši, kā tikai termiņu un garantijas laiku, tie nav nekādi kritēriji. Tas ir tāds mākslīgi uztaisīts patiesībā, ja tāds fakts. Cīnās jau uzņēmēji tāpēc, ka šo saimnieciski izdevīgāko piedāvājumu ir visvieglāk apstrīdēt. Un tur attiecīgi tās sūdzības jau aritmētiskā progresijā var atkal augt. Labi, bet paldies par šo prezentāciju.